Esam ieradušies Hersonā, kas joprojām ikdien dzīvo apšaudēs, tāds piedzīvots arī šorīt. Te šāviņš nokrita pie piecstāvu dzīvojamās mājas. Šorīt aptuveni 9:00 no rīta kārtējais trieciens Hersonā dzīvojamā rajonā. Bojā gāja sieviete, pašvaldības darbiniece, kuru bija izgājusi pēc ūdens. Viņas nestās ūdens pudeles joprojām traģēdijas vietā. Vēl vairāk cilvēki ievainoti. Nama iedzīvotājai Ļubavai par laimi izdevās tikt cauri tikai ar izbīli. Viņa tieši grasījusies iet pēc loģijā izkārtās veļas, kad notika sprādziens, izšķaidot mājas logus un sacaurumojot sienas. Tik šausmīgi. To vārdiem nevar izteikt. Šausmas. Krievija nav valsts, bet barbari. Arī Ļubova un viņas vīrs Viktors saņēma skaidu plātni, ar kuru aizdarīt sprādzienu triecienvilnī sašķēdīto logu. Plātnes jau drīz vien pēc eksplozijas atgādāja brīvprātīgiem. Hersonā pagaidām vēl neierasta silts. Šodien bija plus 20, taču straujiem soļiem tuvojas ziema. Apšaudzes Hersonā, kur otrpus Dņepras upē joprojām atrodas Krievijas armija, ir ikdiena. Diemžēl tāda ir Hersonas realitāte. Katru dienu ir sprādzieni, katru dienu redzam ievainotos un nogalinātos. Protams, ir grūti dzīvot, bet cilvēki negrib pamest savas mājas. Viņi cenšas izdzīvot. Mēs viņiem palīdzam. Gatavojamies apkures sezonai. Jau sagatavoti 96% siltumtīkla. Tas gatavs apgādāt namus ar siltumu, lai te palikušie varētu pārdziemot. Nākamnedēļ apritēs gads kopš no Hersonas tika padzīta Krievijas okupācijas spēki un pilsēta atbrīvota. Karš turpinās, un arī šajā frontes daļā Ukrainas karavīriem turpinot operācijas un reidus Dņepras upes otrajā kraštā, vēršot uzbrukumus pret Krievijas armijas pozīcijām. Gints Amoliņš, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija no Hersonas, Ukrainā.